Nu, stājoties amatā, jūs devāt rīkojumu arī sociālajos tīklos, ielikāt bildi, kā jūs to darat. Viesi skaidrību par tām patiesajām Rail Baltica izmaksām de facto kolēģi jau ziņoja, kad tās varētu tuvoties 8 miljardiem. Finanšu ministrs ir arī teicis, ka šie skaitļi ir tālu no tā, ko Latvija var pacelt. Vai ir kāda jaunāka informācija? Vai jums ir tā skaidrība, ko jūs uzdevāt viesti? Precīzi cipars šodien nevar atklāt, jo precīzi cipars būs zināms tikai tad, kad būs noslēgusies projektēšana, kad būs uzsākušies būvniecības darbi. Atsevišķos objektos viņi jau ir uzsākušies, kā mēs redzam Rīgas centrālajā stacijā, Rīgas starptautiskās lidostas stacijā. Bet katrā ziņā šis skaitlis būs lielāks nekā sākotnējās aplēses. Un tur ir vairāk faktori. Tā jāskata, protams, arī fakts, ka projekts ļoti kavējās. Un šobrīd mēs nākam tomēr pie pārliecības, ka pirmkārt tie sākotnējie aprēķini bija ļoti pazemināti, jo šie skiču projekti, balstoties uz kuriem tika izdarīti pirmās aplēses, viņi bija diezgan neprecīzi. Un to arī mūsu projektētāji šobrīd ļoti labi redz. Un vienlaiks, protams, tāpēc, ka projekts kavējās, nu, ir būtiski pieaugušas arī būvniecības izmaksas, materiāla izmaksas, un rezultātā, protams, visi šie augšup vērstie riski noved pie tā, ka investīcija nepieciešamība daudz lielāka nekā iepriekš. Nu, jautājums ir par vismaz aptuvenām aplēsēm, kas ļautu izveidot šo rīcības plānu, kā īsti vispār šo naudu un vai ir iespējams piesaistīt, vai jums tad ir tādas, jums būs jāziņo droši vien arī ministru kabinetā. Protams, kad aplēses būs, tāpēc arī šobrīd tiek izstrādāts jauns izmaksu iegūmu modelis. Man rītā būs iespēja tikties ar starptautisku konsultantu, kas tieši pie šī uzdevuma strādā. Skaidrs, ka teiksim, tās sākotnējās aplēses, kas būs daļa no modeļa, viņas var atšķirties no realitātes, bet viņas noteikti būs augstākas nekā tas bija pirms 6 gadiem, kad tika veikta pirmā šī analīze. Un ir pilnīgi skaidrs, ka mums noteikti nāksies kopā ar Baltijas kolēģiem meklēt risinājumu. Tā nav tikai Latvija, kur ir būtiski pieauguši šīs investīciju vajadzības. Vajadzēs kopīgi ar Baltijas kolēģiem, ko es esmu gatavs darīt, vērsties arī pie mūsu Eiropas Savienības partneriem, skatīties, kā ilgākā termiņā, tā skaitā divos Eiropas Savienības plānošanas periodos, mēģināt tomēr šo projektu realizēt, tā skaitā tā, lai Latvija un citas Baltijas valsts var atļauties līdzfinansēt šo projektu. Jūs minējāt, ja iesāktos darbs Latvijas radio kolēģi sižetā savukārt izskanēja, ka 200 miljoni eiro varētu būt nepieciešami, ja iesākt to darbu turpināšanai un pabeigšanai, un tur nebija skaidrs, kad šī nauda ir nepieciešama, vai jums tas ir skaidrs, vai ir runa jau par nākamā gada budžetu, vai vēl pēc gada? Nu, to jau mēs vienmēr zinājām, kad attiecībā uz Rīgas centrālo staciju un kaut kādā mērā arī uz Rīgas starptautiskās lidostas staciju, ka tur šis sākotnēji kontraktētais darbu apjoms rīkojās tikai ar pieejamo finansējumu, bet lai pabeigtu visu objektu, finansējums līdz galam nav pieejams. Tāpēc jau viens no iemesliem, kāpēc pieauga šīs tāmas, ir tāpēc, ka nepārtraukti notiek dīkstāves. Kad šo naudu vajadzēs? Šo naudu vajag nekavējoties. Pirmkārt, piemēram, lai mēs pabeigtu Latvijas teritorijā projektēšanas darbus, neskaitot Rīgas posmu, bet Latvijas teritorijā. Jau tur šobrīd ir nepieciešams lielāks investīciju apjoms, lai šo darbu pabeigtu. Un kur mēs dabūsim? Ir pieaugušas. Kur mēs dabūsim šo naudu, ko vajag nekavējoties, jo finanšu ministrs radio kolēģiem teica, ka nav pat rezerves šādu skaitu. Jā, protams, šīs ir smagas sarunas arī ar finanšu ministriju. Man ceturtdien no rīta ir tikšanās ar ministru prezidentu un finanšu ministru, ko mēs kopā ar projektu ieviesējiem iesim un meklēsim kopīgas risinājumus. Bet tā smagā saruna ir par nākamā gada budžetu jau? Nē, nu, faktiski šobrīd mums ir nepieciešams arī finansējums, lai pabeigtu jau esošās projektēšanas tāmas. Tā kā vēl šī gada budžeta ietvaros? Nu, ja ir iespējams kādu līdzekļu neparedzētiem gadījumiem, tad iespējams arī tur var būt nepieciešams finansējums. Jo šis, un tas man bija arī pašam pārsteigums, ka jau no vasaras vidus šis informatīvais ziņojums valdībā nav ticis skatīts. Un skaidrs, ka šobrīd es mantojumā saņem šāda veida pietiekam akūtu vajadzību, lai mēs varētu turpināt projektēšanas darbus, jo skaidrs, ka projektēšanas darbiem noslēdzoties var virzīties tālāk uz būvniecības fāzi, kamēr viens nav noticis, bremzējās otrs. Līdz ar to šī ir Latvijai, protams, svarīga izšķiršanās. Ir jāmeklē iespējas varbūt arī, protams, piesaistīt Eiropas Savienības fondus, lai mēs varētu šo finansējumu caurumu aizlāpīt. Nu, jūs sakat, jūs saņemt mantojumā, bet jūs esat pietiekami ilgi pats bijis cieši saistīts ar šo projektu. Jūs arī kā neatkarīgais eksperts strādājāt arī RBRL padomē, bet šķiet tas bija 2016. Gads, kad tālaik satiksmes ministrs Uldis Auguls jūs nomainīja pret citu cilvēku, un toreiz jums jau bija saruna ar manu kolēģi Gundaru Rēderu pirms gadu par šo jautājumu. Nostīsimies fragmentu no šīs sarunas. Auguļu kungs izvēlējās citu personu pārstāvēt Latviju nominējot. Par kuru savukārt rakstīja, ka tur tiek likti cilvēki saistīti ar tā saucamo Ventspils politekonomisko grupējumu. Tā ir tiesa? Tā izskatījās?
Iespējams, bet tas droši vien ir jāprasa Auguļa kungam. Paprasījāt šo Auguļa kungam tagad, kad abi esat ministri kopā Evikas Siliņas valdībā? Ne šo konkrēto jautājumu, bet katrā ziņā nomainoties ministram, protams, ka nereti notiek amatpersonu nomaiņa, īpaši tajā laikā, kad vēl nebija tik stingras arī pāreso koordinācijas centra prasības attiecībā uz amatpersonu atlases šajos amatos. Šajā gadījumā, man bija tā iespēja stāvēt pie kūpuzņēmuma, startautiskā kūpuzņēmuma Šūpuļa. Man bija tas gods 2 gadus darboties arī šī uzņēmuma padomē, cīnīties par to, lai Rail Baltica projekts tiktu realizēts kā vienots Baltijas projekts. Diemžēl padomē iespējas darboties tālāk man nebija, bet man bija iespējas iesaistīties menedžmenta struktūrā un turpināt, vismaz, teiksim, no tādas ekspertīzes viedokļa cīnīties par projektu. Bet tad, kad jūs runājat ar kolēgu Gunda Rederu un vēl nebijāt koalīcijā, tad jūs uz šo jautājumu, vai tur notika jūs nomaiņa pret kādu no tā saucamā Ventspils politekonomiskā grupējuma, tad jūs teicāt iespējams. Tagad jūs runājat par vienkārši tādu amatpersonu maiņu, kas nāk līdz mainoties ministriem. Manā rīcībā nav konkrētu pierādījumu, ka tas būtu bijis saistīts ar kaut kādu grupējumu interesēm. Katrā ziņā iepriekš, ja mēs esam skatījušies, šāda veida saiknes ir bijušas, un tāpēc es tādu pieļāvumu izdarīju. Uzticaties Uldim Augulim šobrīd kā partneriem valdībā? Mēs uzticamies mūsu partneriem koalīcijā. Mēs esam sākuši ļoti saliedēt darbu kā komanda. To šodien pierādīja arī mūsu kopdarbs finanšu ministra un ministra prezidents vadībā apstiprinot pirmos lēmumus budžetā. Es domāju, tas ir ļoti labs sākums. Tas arī sabiedrībai apliecina, ka mēs esam gatavi ļoti īsos termiņos pieņemt ļoti svarīgus lēmumus. Un ja šādā veidā mēs turpināsim strādāt, tad šī savstarpējā uzticība noteikti paliks tikai spēcīgāka.